tā. Ja, piemēram, kā mēs te iepriekš runājām, tas čalis mājās, viņš tikai ļoti pārņemts ir ar darbiem. Viņam ir sava pasaule, savi hobiji, un tā sieviete ar savu to jūtu pasauli visu laiku traucē dzīvot reāli. Ir taču normāli, ka attiecīgi viņi atrod kādu, kuram viņi netraucē dzīvot ar jūtu pasauli, bet tas nenozīmē, ka tāpēc jāšķirās vai, es nezinu, jātaisa skandāli mājās. Es esmu dzirdējis tādu īšu stāstiņu. Stāstiņš tāds. Viņa viņu lamāja, viņš smaidīja ūsās, jo zināja, ka viņam ir varianti. Ja? Viņa viņu lamāja, tāpēc, ka viņa zināja, ka viņai nav variantu. Cik daudz šeit patiesības ir? Lamāšana kā komunikācijas forma īsti nav efektīva. Viņa veda vienā virzienā uz attiecību sabrukumu. Līdz ar to ir būtiski, ka mēs atrodam sevi otrā cilvēkā mūsu attiecībās kaut ko pozitīvu, un uz tā mēs varam uzbūvēt. Ja mēs skatāmies uz šo kritisko pusi, uz to, kas attiecībās trūkst, tur trūkst ļoti daudz ko. Mēs skatāmies, ko otrs partneris mums nedod, ko viņš neprot. Tas ir miljons variantu. Viņš neprot helikopteru lidot, viņš neprot tev mest uz rokām, viņš to fiziski nevar izdarīt. Jā, viņš to nevar. Bet viņš var izdarīt kaut ko ļoti, ļoti labu, un viņš kaut ko ir izdarījis. Un šo mazo nelielo pozitīvo niansu atrodot attiecībās, uz tās ir iespējams uzbūvēt nākamo pozitīvo. Bet vai nav tā, ka... Vai drīkst darīt tā, ja mājās tev nerunā uz šo komunikāciju, neiziet? Vienkārši runājot, vai ir iespējams salabot attiecības un uzturēt šīs attiecības, ja sieva atrod vienkārši mīļā? Jā, lai nav jāšķirās galu galā. Kāpēc uzreiz jāšķirās? Nu, tā jau tas arī tiek darīts. Tā drīkst. Tā jau tas arī tiek. Protams, mīļāko meklēšanai ir vēl citi iemesli, ne tikai nekomunikācija mājās. Tādi? Tā ir kompensācija par pāridarījumiem, reāliem, smagiem pārdarījumiem vai virtu, domātiem. Tā ir kaut kādā mērā, neteiksim, jā, arī atriebība, bet drīzāk ir teikt kompensācija. Liedot kompensāciju par to, ka man tur ka viņš kaut ko nepateica vai viņš, teiksim, tur kaut ko neatzina mani pietiekami. Tā ir atzīšanas dabūšana, jo cilvēks vēlās, lai viņš tiktu atzīts par vērtīgu. Lai mēs visi tiekam atzīti, mums katram ir sava vieta uz dīvāna, mums katram ir sava vieta sabiedrībā. Un ja tāpat ģimenē mums arī ir vieta, ka tu esi nozīmīgs cilvēks. Un ja ģimenē tu nejūties nozīmīgs cilvēks? Cilvēks sameklē ārpusē. Vismaz uz to brīdi viņam tā ir vajadzība ir apmierināta. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.